Valsts meža dienesta reformu, ko trieciena tempos mēģināja īstenot iestādes vadība, uz bremzēm nolikusi zemkopības ministrija. Iemesli saistīti gan ar piedāvātajiem risinājumiem, kurus varētu būt problemātiski īstenot dzīvē, gan vajadzību mainīt likumu. Tagad dots laiks līdz gada beigām, bet līdz tam meža dienesta vadībai jāatrod arī kopīga valoda un redzējums gan ar arodbiedrību, gan darbiniekiem. Mēs šobrīd dodamies kopā ar vadības komandu pie mūsu kolēģiem uz teritoriālajām struktūru vienībām, braucam pie katra un ar viņiem arī runājam, noskaidrojam tās problēmas, kas viņuprāt ir risināmas un kur mēs varam kaut ko darīt labāk. Un mums jāmeklē tie risinājumi. Un tad to mēs darīsim vienkārši pakāpeniski lēzenāk, tā kā ilgākā laika posmā. Pašās marta beigās meža dienesta pārmaiņu vadītāji devās uz tikšanos ar darbiniekiem Ventspilī. Tikšanās ierakstā dzirdams, kā pēc Ventspils mežzīmes aptuveni 10 minūšu garas uzrunas, darbinieki zāli pamet, neuzklausot vadību. Liels paldies pārmaiņu vadības komandai, ka pie mums atbraucā un mūs dzirdējā. Varbūt. Līdz ar to mēs savu esam pateikuši, un taupot jūsu un mūsu laiku, jo darba pietiek, mēs šo ķeksīša pasākumu uzskatām par beigušos. Paldies! Ejam darbos! Saspīlējums starp pārmaiņu plānotājiem un dienesta darbiniekiem pa šo laiku tikai audzes augumā. Visticamāk, pēc šīs sapulces valsts meža dienesta iekšējā elektroniskā piezīmju tāfelē parādījās ieraksts ar ideju par vēršanos pret ierēģiem, kuri iebilst pārmaiņām. Man tomēr gribas atriepties par visu šo sačakarēto laiku. Atriepties nav labi, bet kopā ar jaunu diskusiju un sitienu pa zilo liesmu epitetu mīļotājiem, iespējams mēs tiktu pie normālas diskusijas. Rakstītājs apspriešanai piedāvā ideju. Pirms sākt nākamo diskusiju ciklu varētu ar rājienu sodīt tos, kuri cīnās pret reformām, tā viņi tikšot nolikti pie vietas. Kaut kā tie cīnītāji ir jānoliek pie vietas. Ja izteiks rājienu, viņiem nebūs īpaši liela iespēja tiesāties, savukārt pēc tam būs apgrūtināta pretendēšana uz izaugsmi. Tāpēc šo vajag vispirms un tad paziņojumu, ka sākam jaunu diskusiju. Tāpat kurzemniekus, kas pameta sanāksmes, vismaz runātājus ar disciplināru lietu pēc 36. Panta pirmās daļas. Citā lapiņā atzīmēti darbinieku iniciāļi, kurus pēc iespējas ātrāk vajadzētu aizrotēt uz citu pozīciju. Meža dienestā nenoliedz ierakstu esamību virtuālajā tāfelē, bet vadītāja Aina Stašāne uzsver, ka nav zināms un arī nevarot noskaidrot, kurš to ierakstīs. Uz ideju lapiņām parakstu nav. Stašāne uzsver, ka viņa to nav rakstījusi, taču kurš to darīs, izmeklēt neplāno. Es pret cilvēku domām un viedokļiem nevēršos. Nevienā brīdī, bet jautājums ir par to, kādēļ šie teksti tiek izplatīti ārpus dienesta. Stašāne uzsver, ka disciplināru lietas var sākt tikai viņa, bet tas nav darīts un viņa tā rīkoties neplānojot. Virtuālo rīku abonējusi Stašānes uzaicinātā palīdze reformas veikšanai Inga Koļegova. Arī viņa noliedz, ka būtu veikusi šādus ierakstus. Ar šo nedēļu Koļegova darbu meža dienestā pametusi privātu iemeslu dēļ. Arodbiedrībā uzsver, ka ierēģiem ir tiesības paust viedokli par reformu un netikt par to sodītiem. Katram cilvēkam ir tiesības izteikties, un arī ierēģi nav nekādi dzimcilvēki, un otra puse nebūs tā noteicēja, kas teiks, ko drīkst viņi teikt, ko viņi nedrīkst teikt. Par šobrīd dienestā notiekošo tostarp ierakstiem virtuālajā tāfelē nosūtīta vēstule Zemkopības ministrijai, ģenerālprokuratūrai un citām iestādēm ar lūgumu to izvērtēt. Vēstuli parakstīs Stašānes vietnieks, kā arī lielākā daļa virsmežziņu. Manā uzturē tas ir tāds plāns, kā izrēķināties ar darbiniekiem, kā turpināt savu iesākto kursu,
neklausoties uz citādi domājošiem, mēs tomēr visi strādājam nu, vairāk kā 20 gadus šeit dienestā un zinām, nu, tomēr es uzskatu, ka nu, daudz vairāk par mežu uzraudzību, mežu ilgtspējību un tādām lietām, varbūt mēs neesam tik izcili vadītāji kā mūsu šī brīža vadītāji, bet par profesionālajiem jautājumiem es domāju, nu, būtu pareizi mūsos ieklausīties, bet tas, diemžēl, nenotiek. Zemkopības ministrijas valsts sekretārs pirmdien iesaistītās puses aicinājis uz sarunu, lai uzzinātu viņu viedokļus un tad pieņemtu lēmumu, ko iesākt. Kāpēc es teicu, es biju tā pārsteigts gan par vienu, gan otru pusi. Pirmkārt, ja tā ir taisnība, kā tā var izturēties, un otra puse, ja tiešām tā tas ir, vai tiešām tu negribi aizsargāt sevi un normālā ceļā šo informāciju apnest. Tomēr reformas virzīšana uz priekšu, izmantojot disciplināru lietu kā instrumentu, nav pieļaujami, norāda ierēdnis. Tādiem cilvēkiem nav vietas valsts pārvaldē. Jūsu skatījumā vai tāds risinājums vispār var būt apspriests kaut vai iekšēji, kaut vai divu cilvēku lokā, vai tas vispār ir pieņemami? Nē, tādi cilvēki nedrīkst atrasties valsts pārvaldē.